Diviem uzņēmīgiem Līgatnes iedzīvotājiem ideja par kļavu sirpa vārīšanu kļuvusi arī par publisku atrakciju. Viņi ikvienam piedāvā palūkoties, kā desmitiem litru sulas pārvēršas dzintaru dzeltenu sirpa pilienos, ko daudz viet pasaulē, bet jo īpaši Kanādā liek uz pankūkām vai izmanto saldumu gatavošanā. Taču biznesa uzrāviens vēl tikai gaidāms, jo jaundibinātā uzņēmuma galvenais mērķis ir bērzu sulas sirpa ražošana un eksports. Turpināja Kīnce. Iebraucot Līgatnē, nevar nepamanīt dūmu, mutuļus un trīsmetrīgo krāsni, kas uzstādīti tirgus laukumā. Zigmārs un Ilmārs ir kaimiņi, un nu jau arī biznesa partneri, ja izdosies viss kā iecerēts. Kļavu sīrups gan ir tikai tāda iesildīšanās, jo īsto sīrupu vārīs vēlāk no bērzu sulas. Pati krāsnes ir vietējo meistaru darbs, noskatīta video, kā sīrupu vāra Kanādā. Būvējot šo krāsni maksimāli tikai vietējie meistari. Ko man nevarēja vietējie meistari izdarīt, tas ir šīs te pannas, kā saka, ribas izlocīt. Viņas ir 10 cm dziļas, teiksim tāds tā kā akordeons, lai maksimāli liels liesmas laukums būtu. Pat profesionālās firmas Rīgā to nevarēja izlocīt, kamēr es atradu vienu meistaru, tādu, kā saka, šķūnītī garažā, ja, kuram bija krievu laiku presa. Viņš uzdevumu saprat un dienas laikā to izdarīja. Proporcijas ir 1:40, proti vienam litram sīrupu vajag 40 litrus sulas. Visu izvārīto puiši dala interesentiem un uzklaus ieteikumus, ko vēl vajag uzlabot, bet bērzu sīrupu plāno eksportēt. Rudenī jau uztaisīju mājaslapu, sāku virzīt Google, ir interesi no Vācijas, Holandes. Vācieši paprasīja produkciju, kur būtu nepieciešama 200 tonnas bērzu sulas. Nu, laikam šogad vajadzēs izlaist. Kļavu sulām tas cukuru sastāvs ir 2-3% robežās. Interesantākais, kad identisks procents ir Ziemeļamerikā un Kanādā, pilnīgi mūsu kļavs neārko neatšķirās. Un kas ir viņa īpašā vērtība? Minerālu vielas tur būs daudz. Kalcijas, kālijas, nagi, ragi, jā. Pagaidām šis ir vienkārši dārgs hobijs. Iekārtu pirkšanu un izgatavošanu maksāja 100 eiro. Ļoti smalks filtrs, kuram cauri tiek tikai ūdens molekulas. Tad ar ļoti milzīgu spiedienu bērzu sulas vai kļavu sulas tiek spiestas tā membrānai virsū. Tīrs, absolūti tīrs ūdens tek ārā, laidīsim iekšā grāvī. Tos netīrumus, saucamo cukuru, mēs liesim uz pannas. Lielo krāsni sīrupa meistari sola darbināt brīvdienās reizē gādājot savu veidu atrakciju vietējiem un turistiem. Interese ir, pienāk daudz arī kādreizējais Līgatnes papīra fabrikas direktors. Nu, tik tas siltums iet gaisā, saproties, to vajadzēja akumulēt kaut kur. Nu, lai veicās arī. Aikīns, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.